Līdz šīs apkuras sezonas beigām, tas ir līdz 2021. gada 30. aprīlim, Daugavpils siltumtīkla apkuras tarifs paliks nemainīgs un sastādīs 42,56 eiro par megavatstundu. Tas ir zemākais rādītājs starp Latvijas lielajām pilsētām, ieskaitot Rīgu, un otrs zemākais rādītājs visu valsts pilsētu vidū. Vidējā maksa par dzīvojamās platības 1 kvadrātmetra apsildi šī gada janvārī sastādīja 1,24 eiro. Neskatoties uz pandēmijas apstākļiem, Daugavpilī saglabājas stabila situācija parādiem par apkuras rēķiniem, lai gan dati par šī gada janvāri, kas izrādījās ļoti augsts, var ievest savas korektīvas. 2021. gada sākumā iedzīvotāju un juridisko personu kopējais parāds bija 2,4 miljoni eiro. Salīdzinājumā ar iepriekšējā gada decembri tas pieaudzis par 2,5%. Uzņēmums Daugavpils siltumtīkli pauž cerību, ka klienta klātienes apkalpošanas atjaunošana, kas no 17. janvāra kļuva iespējama pēc iepriekšējā pieraksta, pozitīvi ietekmēs arī nokavējuma naudas apmaksu. Klientu pieņemšana notiek darba dienās siltumtīkla ofisā 18. novembra ielā 4, tālrunis klātienes vizītes reģistrācija 654-07549. Birojā klienti var apmaksāt rēķinus vai parādus arī daļēji. Daugavpils siltumtīkla lūdz apmeklētājus izmantot aizsargmaskas un ierasties stingri noteiktajā laikā, nevis agrāk, kas ir īpaši svarīgi ņemot vērā augsto laiku. Lai atvieglotu rēķinu apmaksu, tika veikta arī grozījuma pilsētas domes saistošajos noteikumos, kas paredz vienreizējā pabalsta izmaksu, lai maznodrošinātās un trūcīgās personas, kā arī daudzbērnu ģimenes, varētu apmaksāt rēķinus par apkuri un iegādāties malku. Šīs atbalsts nekādā veidā neietekmēs citus regulāros pabalstus šīm pilsētnieku kategorijām. Zema temperatūra negatīvi ietekmē pilsētas siltumtīklu uzturēšanu. Tomēr uzņēmums Daugavpils siltumtīklu operatīvi reaģē uz visām avārijas situācijām, par kurām iedzīvotājus aicina ziņot zvanot pa tālruni 654-76-100. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.